Kā veidojas elektroenerģijas cena? Elektroenerģijas cena tirgū nemitīgi svārstās. To ietekmē ļoti dažādi faktori – laika apstākļi, ūdens daudzums Daugavā, pieprasījuma piedāvājuma dinamika, CO2 izmešu kvotu pieejamība, kurināmā izmaksas, tāpat arī vairumtirdzniecības biržas cenas. Kopējo maksu par elektrību veido vairākas sastāvdaļas, un tās būs redzamas atsevišķi jūsu rēķinā. Elektrība, tās ražošana un tirdzniecība, piegāde, ko nodrošina sadales tīkls, un papildu maksājums atbalstāmajiem ražotājiem, jeb obligātā iepirkuma komponentes, divu pēdējo sastāvdaļu apjomu apstiprina sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, un par tām jūs kā tirgus dalībnieks norēķināsieties ar sistēmas operatoru, akciju sabiedrību, sadales tīkls. Savukārt par elektrību jūs maksājat paša izvēlētam elektroenerģijas tirgotājam. Ja tas būs Latvenergo, visus maksājumus apvienosim vienā rēķinā. Tā jums būs ērtāk. Jūsu Latvenergo.